Mēs visi esam unikāli, jo mēs visi ar kaut ko atšķiramies. Neskatoties uz to, ka mūsdienās individu atšķirības pieņem labāk nekā agrāk, tomēr ir dažas sociālās grupas, kuras vēl aizvien lielākajai sabiedrības daļai nav pieņemamas. Šoreiz runa būs par seksuālo minoritāžu atspoguļojumu medijos, par to, kā mediji ietekmē sabiedrību un kādēļ par tēmām, kuras attiecas tieši uz seksuālajām minoritātēm, netiek pietiekami apspriestas. Par to mums vairāk pastāstīs Latvijas televīzijas darbiniece Inga Eisberga. Mani sauc Inga, es strādāju Latvijas televīzijā 2 gadus. Esmu apgūsi multimediju komunikācijas programmu Rīgas Stradiņa universitātē un vēl nepabeidzot un neiegūstot bakalaura grādu sāku jau šeit strādāt. Un tagad turpinu iesākto. Man ir arī savs uzņēmums, kas nodarbojas ar audiovizuālo pakalpojumu sniegšanu, un es sniedzu dažādus pakalpojumus, kas ir saistīti ar komunikāciju. Pēc manām domām, seksuālās minoritātes varētu būt tā kā homoseksuāli cilvēki, kuri ne klasiskā veidā mīl otru cilvēku, nu, piemēram, vīrietis un vīrietis vai sieviete un sieviete un tam līdzīgi. Mans viedoklis par seksuālajām minoritātēm ir tāds, ka katrs drīkst var, un man nav nekādu iebildumu, katrs var mīlēt to, ko viņš vēlas mīlēt, un man nav absolūti nekādu aizspriedumu par to. Sabiedrības viedoklis varbūt dalās, es domāju, ka ir daļa toleranto cilvēku, kuri arī uzskata līdzīgi tāpat kā es, bet ir, protams, arī cilvēki, kuri īsti neatbalsta šāda veida attiecības un pat ir naidīgi noskaņoti pret šo te grupu. Kas ietekmē šādu viedokļa veidošanos? Es domāju, ka ietekme ir no vairākām pusēm. Viena, protams, ir mediji, un otra, es domāju, diezgan svarīga ietekme ir tieši no tā cilvēku loka, kurā konkrētais cilvēks uzturās. Jo, ja piemēram, visi konkrētās personas draugi un radi un pazīstamie uzskata, ka, nu, uzskata to, ka minoritātes ir kaut kas nosodāms, tad es domāju, ka ļoti liela iespēja ir, ka arī šis cilvēks uzskatīs līdzīgi. Es uzskatu un esmu novērojis to, ka dažādos mēdījos ir dažāds šis atspoguļojums un ļoti varētu teikt gan pozitīvi, gan negatīvi, gan arī vienkārši faktiski neitrāli. Kā tas ietekmē sabiedrību? Tas kā tiek apropicinēt? Tas ir atkarīgs no tā, kā tieši konkrētais cilvēks patērē medijus. Ja viņš patērē tos medijus, kuri pozicionē šīs te seksuālās minoritātes negatīvi, tad loģiski viņam varētu rasties negatīvs priekšstats. Nu, tas, kurš teiksim, izmanto un patērē vairāk medijas, kuri sniedz tādu, nu, precīzu atspoguļojumu un faktisku, nevis emocionālu vairāk, tad, nu, tad viņš arī ir, nu, tā kā objektīvāk noskaņots un spriest spējīgs. Kāda efektu šī pozicionēšana ietekmē tieši pašas seksuālās minoritātes? Nu, es domāju, ka šeit arī varētu apskatīt šo jautājumu no vairākām pusēm. Loģiski, nu, kā nu kurš to uztver, kā kurš patērē šos medijus, kādā vidē šis cilvēks uzturās, kā viņš ir audzināts. Visi šie faktori, es domāju, ietekmē ļoti to, kā pašas minoritātes tiek ietekmētas. Nu, kāds efekts ir no medijām un cilvēkiem tāds negatīvāks vairāk vai arī tāds pozitīvs? Es domāju, ka tas dalās vairākos līmeņos, šis te efekts. Es domāju, ka
ja mēs paskatāmies Delfī komentētājus, teiksim, vidējo ļoti neapmierināto latvieti, kurš katru dienu izkāpj ārā no gults ar kreiso kāju, tad loģiski, ka, nu, ja mēs palasam šos komentārus, mēs saprotam, ka nu, ir ļoti slikti, ir slikts viedoklis, nekas viņiem nepatīk un viss vienmēr ir slikti. Ja mēs skatāmies uz, teiksim, augstākas izglītības līmeņa cilvēkiem, tad nu, šie cilvēki pilnīgi noteikti redz pasauli citādāk un ir daudz tolerantāki. Es domāju, ka tur ir jautājums par to, kādā līmenī mēs skatāmies, bet ja sabiedrība kopumā, es droši vien nevarēšu komentēt, jo es neredzu tādu... viendabīgu masu, teiksim, šos te cilvēkus un sabiedrību kā viendabīgu masu es neredzu. Es tiešām nevarētu teikt, ka viennozīmīgi slikti vai viennozīmīgi labi. Es teiktu, nu, kā kurš to uztver? Ja vajadzētu, kā varētu panākt tā no pozitīvāku efektu? Es domāju, ka pilnīgi noteikti vajadzētu daudz stingrāk regulēt medijus, jo šie te... es minēšu vairāk komercmediju šajā gadījumā un tieši interneta portālus, jo interneta portāli un arī sociālie mediji ir tādi nu, vairāk naidu kurinoši nekā, pieņemsim, televīzija vai radio. Tomēr, manuprāt, interneta vidē medijiem ir mazāka atbildība, kas, manuprāt, ir ļoti nepareizi un tagad mūsdienās jaunieši ļoti daudz izmanto interneta medijas un līdz ar to nu, tā tendence ir diezgan, es atļaušos teikt, krimināla, jo palasot interneta medijas es saprotu, ka nu, tur ir pavisam cits līmenis un tas nav iepriecinošs. Līdz ar to šis līmenis arī nu, tālāk kultivē šo te negatīvo nu, attieksmi pret dažādām sociālajām grupām. Cik bieži medijos tiek apspriesti jautājumi par seksuālajām minoritātēm? Nu, tie ir no tām spritakālumiem. Es teiktu, ka nav konkrēta grafika. Es domāju, ka vairāk tas ir tā periodiski. Jo, teiksim, notiek kāds notikums vai ir kāds stāsts, uz kura pamata mediji šo te ziņu uzbūvē, un tad pēc šī principa arī, nu, tā kā rodas kāda ziņa. Un nu, es nevarētu šeit runāt par periodiskumu vai kaut ko tādu. Bieži, tā kā jūs saņemat ziņas par, tā kā arī nevienas. Es teiktu, ka mūsu medijā pilnīgi noteikti ir diezgan reti novērotas šīs tēmas. Es arī nevarētu teikt par kaut kādu periodu vai periodiskumu, nē. Drīzāk, kad ir kaut kas, par ko šo ziņu veidot, tad arī ir šī ziņa. Pilnīgi noteicošais faktors, kādēļ ziņa varētu nokļūt medijā, ir ziņas aktualitāte. Ja ziņa ir aktuāla tajā brīdī vai šis jautājums kaut kādā veidā ir radies, tad, protams, ka šī ziņa būs. Piemēram, es varu minēt šo te kopdzīves likumu, kurš būtu attiecināms arī uz šāda veida attiecībām, kas nav nu, tā kā tradicionālas attiecības, tad varbūt, ka šajā te ziņā varētu pieskaties arī minoritātēm, un tad arī tiek, pieņemsim, šīs te minoritātes pieminētas. Tā ikdienā man šķiet, ka diezgan maz par to runā. Vai apgalvot, ka mediju kultūrē tā kā, nu, šādi viedokļi, nu, tādi ir cilvēkiem, veidošanos? Es varu apgalvot to, ka katrs medijs veido nedaudz citādāku šo te viedokli un, kā jau es minēju, šie te interneta medija kultivē viskrasāk atšķirīgos un vis tādus nepatīkamākos viedokļus, manuprāt,
Tas vismaz ir mans novērojums. Es neteiktu, ka teiksim, televīzija vai radio vai kādi citi mediji izplatītu tik, kā lai pasaka, nu, nepatīkamus vai pat asus viedokļus, kas veido tādu asu attieksmi. Tas pats Facebooks, naida kurināšana, ko mēs paši īstenībā veidojam, es varu apgalvot vismaz, nu, tā kā es uzskatu, ka Facebooks ir kļuvis par vienu no tā kā daļēji mēdījiem, kas tomēr šīs te ziņas tā kā pārpublicē un turpina tā kā cept, lai cilvēki tā kā par to kaut kā dod atgrieznisko saiti. Un līdz ar to, es domāju, ka šis te internets ir tas, kas ir viss negatīvāko viedoklī veidojošais. Kas šajā situācijā tā kā var atbūt kā lielākie cietēji par kādām naidu kurināšanām? Nu, es domāju, ka pati sociālā grupa pilnīgi noteikti ir lielākais cietējs. Šeit nav runa tikai par seksuālajām minoritātēm, šeit ir runa par dažādām sociālajām grupām, kuras tiek pakļautas sociālajai atstumtībai. Piemēram, šie te cilvēki trūkumcietēji vai, piemēram, cilvēki ar dažādām invaliditātēm vai, nu, šīs te grupas ir daudz un dažādas. Viss, kas nav normāls, tiek atstumts, jo vienkārši cilvēki, nu, varbūt daļai arī baidās no tā. Ja sociālā atstumtība, tas ir mūsdienās ļoti, manuprāt, aktuāla tēma, un es varu apgalvot to, ka arī seksuālās minoritātes ir viena no sociālās atstumtības grupām. Un, nu, mediji pilnīgi noteikti varētu kaut ko šeit, šajā te jomā nedaudz mainīt un uzlabot šo te situāciju. Kā vajadzētu atspoguļot šīs seksuālās minoritātes medijos, lai uzlabotu? Es domāju, ka noteikti vajadzētu nu, stāstīt vairāk faktiski nevis naidu kurinoši, nevis to, ka tur, nezinu, gejs nolaupīja bērnu vai kaut ko tam līdzīgu, bet gan neteikt gejs, bet vienkārši cilvēks nolaupīja bērnu. Ir liela atšķirība. Protams, šeit ir runa arī par komercmedijiem un sabiedrisko mediju kā tādu un atšķirībām. Es pārstāvu sabiedrisko mediju un mums ir nedaudz citi noteikumi un mūsu uzdevums ir ziņas atspoguļot. Nē, protams, es saprotu, visu mediju uzdevums ir ziņas atspoguļot objektīvi un caurspīdīgi, bet, diemžēl, mani novērojumi rāda, ka dzīvē tas nevienmēr tā ir, un tad šis ir tas viens no iemesliem, kādēļ šī te atstumtība arī var rasties, tāpat arī pret bēgļiem, kas arī varētu būt viena no sociālās atstumtības grupām, un nu, jā, nu, diemžēl ne visi komercmediji atspoguļo ziņas tā, kā tam būtu jābūt, kā mums māca skolā, kā mums māca augstskolā, ka šīs te ziņas ir jābūt objektīvas. Diemžēl daudzi žurnālisti šajās ziņās iekļauj savu personīgo viedokli vai vienkārši cenšās ziņas pēc iespējas labāk pārdot. Un, protams, tas, ko visvairāk, vislabāk pērk, ir šīs te negatīvās ziņas, kuras vienkārši vieglāk aiziet tautā. Viņas ir pieprasītākas, jo cilvēki vēlas sensāciju. Cilvēki negrib, nu, viņiem nepatīk garlaicīgas lietas. Loģiski, viņi grib kaut kādu sensāciju, un no tā arī izriet tas, ka šie te, nu, portāli un mediji vienkārši saprot, ko cilvēki vēlas, un to arī piedāvā. Tas ir loģiski, tas ir tirgus, arī mediji ir daļa no tirgus, un tā ir pārdošana. Un ja nepērk tavu šo te saturu, ja to neskatās, ja to nelasa, tas nav aktuāli, nu, to arī tālāk neizplata loģiski. Tas viss, nu, arī tā kā iet uz peļņu, protams. Atspoguļojas peļņā.
Nu, jā, es domāju, ka vēl viens veids, kā pilnīgi noteikti varētu palīdzēt mainīt šo te problēmu pēc būtības, ir audzināšana. Ir skolas un dažādas izglītības iestādes, kurās integrācija ir diezgan nu, skumšs jautājums. Tā ir liela problēma mūsdienās. Kāds varētu būt iemesls tam, ka tēmas par seksuālajām minoritātēm netiek pietiekami iztiesātas? Varbūt šī pati aktualitāte, kuru sabiedrībā varbūt īsti nekotējas vai vienkārši neinteresē. Un tas, manuprāt, ir tas noteicošākais faktors. Nu, šī pati, tas ir tas pats jautājums par pirkšanu pārdošanu. Ko pērk, to pārdod, ko pārdod, to pērk un tam līdzīgi. Vienkārši šīs ziņas varbūt nešķiet tik aicinošas vai vēlamas. Es domāju, ka tā.